Čau visiem! Šodien mums ir jauns video. Mēs stāstīsim par somām. Šodien ir somu tag video. Mēs parādīsim, kādas mēs somas nesājam ikdienā, kas tajās ir iekšā, kur mēs viņus nopirkām un tā tālāk. Jā. Aiziet? Nu, lūk, mana soma, maziņa, pirkta internetu veikalā River Island. Kāpēc man viņa patīk? Viņa ir ļoti vienkārši pāri plecam. Ikdienā staigāt rokas brīvas, ļoti ietilpīga. Neskatoties to, ka viņa it kā ir maziņa, bet viss, kas man ir nepieciešams un kas nav nepieciešams, somā ir iekšā. Nu, lūk, man ir pleca soma. Viņa ir, protams, lielāka nekā Elīzes soma. Es šo somu dabūju savā dzimšanas dienā. Man uzdāvināja šis cilvēks, mana māsa. Viņa nopirka viņu no Parfois. Un es neteikšu, ka kvalitāte ir baigi labā, bet pati soma man ļoti patīk, jo viņa ir tādā zilgana violetā tonī un iekšā ir rozā. Jā, spilgt rozā, ļoti skaista krāsa. Jā. Nu? Bet tā iekšā, tur nav tāds nodalījums, jo tur bija iekšā vēl viena tāda tā kā mazā soma. Es viņu tikai esmu izņēmusi ārā tagad. Nu jā, reāli Karolīnai sanāk no vienas somas, divas somas. Labi, tad es domāju, ka mēs varētu darīt tā, ka katra ņems ārā no somas vienu lietu un nedaudz pastāstīsim, tad jau cerams, ka būs interesanti. Nu, sākam, Karolīna. Man somā ir peltkostīms. Jums būs tāds, kāpēc, Karolīna, tev ir somā peltkostīms? Nu, lūk, es šodien biju uz Baltazaru, man bija treniņš veikošanā. Tur vajadzēja peltkostīmu. Nu, lūk, ir šis stāsts. Jā. Man somā tādas lietas nav, bet es sākšu ar arī ļoti netipisku lietu, kas parasti man somā nestāv. Tās ir kārtis, jo mēs pirms pāris dienām bijām vasarnīcā, un tad Karolīna teica, lai es paņem līdzi. Vismaz, ja nebūs ko darīt, tad varēsim uzspēlēt kārtas, bet ir pagājušas vairākas dienas, un kārtas vēl joprojām manā somā stāv. Nu, tas laikam liecina par to, ka es somā tikai visu lieku un neņem neko ārā. Man somā ir zeķes. Zeķes, jo man brīžiem ir augsti kājām, tad es uzvelku uz vēl vienām zeķēm, vēl vienas zeķes. Jā, mūsu vasaras, siltās vasaras. Labi, starp citu, es redzu, man ir diezgan liels kauns, bet man arī somā ir zeķes, bet ne tādam nolūkam. Man bija šīs te plānās zeķītes, bet man viņas arī stāv no laikiem, kad es biju veikalā mērīt kurpes un man pārdevēja iedeva zeķītes, nolūk, tā kā viņas es tā arī ar tādu nolūku tur somā. Ja nu atkal ir jāiet uz veikalu, tad būs zeķes. Man ir sauļošanās krēms somā. Ārā nav nemaz tik silts, bet vienalga var apdegt, tāpēc es labāk uzsmērēju sauļošanās krēmu nekā staigāt sarkanu. Jā, saudzējam ādu, vecumdienās būsim pateicīgi. Jā, labi, nākamā lietas ir lūpu produkti. Viena ir higieniskā, Nivea. Higieniskās man vienmēr ir somā. Un otrā, īstenībā pēdējā laikā es esmu pasākus nesāt arī lūpkrāsas, ko es agrāk nedarīju. Nu, lūk, ja jūs redzat, tad tas tons, kas man šobrīd ir uz lūpām, tas ir krāsa, ne šī lūpkrāsa lumena. Jā. Savukārt man ir EOS lūpu balzāmi. Viņi nedod toni, bet šis ir piparmētru, saldās piparmētras, bet šis ir greifrūtu. Šie te ir divi mani mīļākie, kas man pagaidām ir, jo man ir vēl viens ar vasaras augļiem. Tas man īsti nepārāk. Vai galvā šitā man atgādina
kaut kādu košleni. Piparmēta košleni. Orbit. Tās, kas nāk, orbits nē, bet tās, kas nāk tajās plākstītais, mīkstās. Vajag labāk. Man arī kādreiz tāda bija dzeltena, bet tas bija vēl laikos, kad Latvijā EOS nebija populārs. Kā nākamā lieta ir mašīnas reģistrācijas apliecība. Nav interesanti. Man ir ķermeņa sprejs. Ķermeņa tā kā atsveicinātājs no Victoria's Secret. Viņš nav pārāk salds, viņš ir tāds. Man nepatīk. Nu, viņiem nekad nekas nepatīk. Man spreji nepatīk. Es smaržas jā, bet spreji. Bet viņš nav pārāk salds, viņš tāds atsveicinošs. Jā. Ups. Nākamā interesantā lieta, tā kā apmēram omītēm, biju iepirkos Rimī ir jauna uzlīmiešu akcija. Paņēmu pasīties, ko viņi piedāvā. Galīgi garām. Man ir plānotājs, jo man nepatīk plānot laiku, bet man vienmēr saka, ka man vienmēr ir jāsaplāno, jo daudzi kaut ko grib darīt. Man ir kaut kādi treniņi. Un draugi. Jā. Ome, māsa, Karolīna un draugi. Nu jā, draugiem tas jau čatiņš aiziet, ja, telefonā. Labi. Man nākamais ir telefons. 8. Mēs filmējam vakarā 8 videoklipu, jā, ārā spīd saulīte. 2 pāri 8. 2 pāri 8. Telefons. Man arī ir telefons, kā jūs jau redzēt. Man ir 5. iPhones. Jā. Nav interesanti. Jā. Man atkal arī neinteresants lietas. Pildspalvas. Jo vienmēr kaut ko vajag pierakstīt, un tad pildspalva ir kaut kur pazudus, bet izrādās man ir 2 pildspalvas, kas ir wow. Man arī ir pildspalva. Interesanti. Ļoti. Interesanti. Tā, man nākamais ir papīrīts. Papīrīts ir kinobiļetes. Kinobiļetes uz filmas pirmizrādi Maģiskais Maiks XXL 4. Man, kā jau vienmēr, neņems līdzi. Tā ir filma pieaugušajiem. Tur būs pliki puiši. Man ir ļoti interesanta lieta pēdiņās. Vizītkarte no Beķerejas Bakerberry. Šajā beķerējā man ļoti garšo, jo tad ļoti daudz un liela izvēle kūciņām. Man nākamais, kas ir somā, tas ir, kā lai pasakām, tad, kad jūs ejat iepirkties uz veikalu un ņemat ratiņus, tad, lai nevajadzētu mest iekšā monētas, tad man tāds piekriņš, kuram iznākās ārā plasmasiņš, un tad var to plasmasiņu ielikt tipa monētas vietā. Tūlīt jums būs tāds, Karolīna, kāpēc tev somā ir nazis? Jo es pat nezinu, kāpēc man ir nazis, Šveices nazis. Jā. Man nākamais un vislielākais, kas principā aizņem arī visu somu, tas ir, nu, somas izmērā, jā. Maks. Maku man dāvināja mamma. Mamma ļoti labi zina manu gaumi. Labi, un Karolīna. Protams, maku es netaisīšu vaļā, un tā viss gan vizītkartes, gan kredītkartes, gan skaidra nauda un viss kaut kas tāds. Man arī ir maku somā, un jā, ļoti interesanti. Man, kas vēl? Par maniem uzzinājāt, man garšo ļoti saldumu, tad nu končiņa, jā, geišas končiņa. Jā, nu gribās kaut ko saldu. Man ir ķemme, Tangle Teaser, rozā. Māsa man uzdāvināja viņu Ziemassvētkos. Salavecīts. Salavecīts, jā, mums nāk salavecīšas mājām. No, viena salavecīts. Nē, vairāk salavecīšu. Labi, nākamais. Vēl viens pildspēle. Summer Sound
rokas sprādzīte. Jā, viņa spīd tumsā. Jā. Viņa uzlādējas gaismā un pēc tam spīd tumsā. Jā. To gan es nezināju. Labi, izstāst, ka man pēdējā lieta, cik neinteresēta, mājas atslēgas. Concealers no Maybelline New York. Vēl kaut kas? Jā. Konfekšu papīrītes. Un austiņas, laikam, lielākā no šīm lietām. Jā, sarkanas. Sarkanas. Tā. Nu, lūk, tas bija arī viss. Jā, viss mūsu somas saturs. Jā, Tukšs. nu varbūt kaut kādas... Es brīnos, ka man nebija nekāda draņķa iekšā, bet manā lielajā somā ir draņķa iekšā. Šajā vienkārši laikam acīm redzot nav tik daudz vietas. Bet es ceru, ka jums video patika. Jā, patika ielūkoties mūsu ikdienišķajās lietām, visu laiku sev staipām līdzi. Sāc mazos sūdiņus. Mazās sūdiņas. Nē, īstenībā es pārsteigtu, ka man tie mazie sūdiņi nebija. Ka man ir tādas lietas, labi, kārtas man nav vajadzīgas, Karolīnai zeķis. Nē, nu zeķis ir vajadzīgs, nu viņa jau pamatoja, kāpēc. Es domāju, ja man būtu lielāka soma, man arī zeķis būtu līdzi, jo man darbā stāv atvilknē zeķis. Tās ir citu. Bet jā, labi. Tā. Ceram, ka jums patika, nospiežiet like, kā arī subscribe. Labi, tiekamies. Tiekamies! Nākamnedēļ!